Zemestrīce Liepājas centrā sajutuši cilvēki, kuri tās laikā gājuši garām koncertzālē Lielais Dzintars. Draudīgi drebējis viss fasādes stiklojums, pāris sekundes notrīcējusi arī zeme. Līdzīgi par piedzīvoto stāsta vairāki liepājnieki, kuri strādā pilsētas centrā. Pirmā reakcija – neizpratne, kas notiek, bet domas par zemestrīci noteikti nebija. Nu, mums ar kolēģiem bija plānot 11. Sapulce. Mēs jau te daži sanākuši un gaidījām pārējās kolēģis, un tad pēkšņi sāk durs grabēt. Nu, tā riktīgi nograb durs. Domājam, kā sākstās kaut ko tur nāk durs raustīt vai caurvējuši, un tā īsti arī nesapratām, kas notika. Tajā mirklī mums bija tieši arī apmeklētājs, un jā, viss tika sāk rībēt. Durvis šīs un arī tās sāka tā virināties un arī mūsu pagreba durvis sāka drusku tā vibrēt. Un garām ieiešie cilvēki skaties uz augšu, uz mājām skaties, vai kaut kas nekrīt virsū. Priekšmetu vibrācijas dažādas skaņas piedzīvotas arī grobiņā. Pirmā sajūta bija tāda, ka likās, ka lokš tā kā nāk iekšā gaisa masas ļoti spēcīgas tajā brīdī. Un vienlaicīgi arī durvis sāka klabēt, it kā viņas kāds no ārpuses kratīt. Jūs aizgājāt un pārbaudījāt? Protams, mēs esam skolā, mums ir jāpārbaud, kas notiek. Domāju, varbūt kāds netiek iekšā. Un? Kas tur bija? Un? Tur neviens nebija. Neviens nebija, durvis bija sākušas grabēt tāpat. Radās ļoti nepatīkama sajūta iekšēji. Bija skolēna klasē, viņa domāja, ka virs mums kāds skrien. Bet tā kā mēs esam trešā stāvā, virs mums neviena nav. Un bija tā, ka bija zemetrīcē un arī projektors kārtīgi notrīcē, bet tad bija arī mazliet izregulējies, viņš bija miglains. Sākumā man likās, ka vispār otrā stāvā kāds stumda mēbeles, jo mazums, bet izrādījās, ka ne, bija tāds troksnis. Cik es sapratu, manai kolēģē vairāk bija jūtams, kurai ir loks aizmugurs, kad nodrībēja loks. Un tas sākumā nesapratām, tad jau sākām skatīties internetā, kas tad ir noticis. Lai arī zemestrīce ilga vien pusminūti, emociju kurzemniekiem ir daudz. Tā kā tā nebija spēcīga, vien ap trim magnitūdām nekādu postījumu vai bojājumu infrastruktūrai nav. Argots Pakauns, Juss Kurvins, TV Kurzeme.